Nauri, es došu savai kolēģei Agnetē atkal vārdu. Neiromuskulārā... Ak, Dievs. Neiromuskulārā... Nu, es pat nevaru izlasīt, kas tas tāds ir. Tu vispār saproti šo vārdu? Kas, ar ko tas varētu būt saistīts? Ar muskuļiem noteikti. Ar muskuļiem. Ar nerviem. Kaut kas tāds, nu, kaut kāda nerviem tam līdz. Jā. Ja, tu tam cik lielu uzmanību pievērsi? Ir kaut mikrotraumas, ir visādas lietas. Ir mikrotraumas, bet es uzticu to speciālistiem. Speciālistiem, nu, Agnet mums arī speciālists. Agnet nāca stāstīt. Nu, lai atbildētu jums uz jautājumu, kas ir neiromuskulārā kontrole, adaptācija, ir vienkāršs veids, kā to pateikt, ir ļoti sarežģīts. Varbūt es varu nolasīt sarežģīto. Varbūt tu pasaki, kāpēc tu roku tur uz bumbu, kurā ir ūdens vai viskijs vai alus? Tu man tagad izcitīsi, nu, nē, tur iekšā noteikti nav viskijs, jā? Jā. Es ticu, ka tas ir kāds ūdens ar krāsu, bet tas nav tas, kur es gribēju nu, īsāk sakot, jā, Armand, neiromuskulārā kontrole, sarežģīta neapzināta, trenēta muskuļa atbilde uz signālu, kas ietekmē dinamisku locītavu stabilitāti. Latvijas pasaka to. Var sakot, ķermens reaģē. Jā, bet kur tas joks ir, jā, tad, kad mums ir smagums vienkārši, tā kustība ir vienā plaknē, viņa vienkārši, bet ja viņai iekšā ir šķidrums, jā. Tad tu, tavs ķermenis nezin, kur nonāks tā bumba. Nauri, tas ir tā kā līdzīgi, tu stāstīji, ka tu paņēmi no mazāks uz lielāku, tev, o, mutu vaļā, nu, kaut kāds signāls, pierod ne? Pierod viens bumbs, tad jā, tu dod pierod, citu, tad... Bet tas ir tas pats, ne stāst, tu pierod pie viens bumbs lielāku bumbu, u, johaidi, cik smaga, cik liela. Nu, tur vairāk taktilās izmaiņas. Te tas jociņš, ka tas nu. Virziens ir neparedzams. Līdz ar to tavs smadzenes nezin, kur tas būs. Šķidrums vairāk... griežās. Un... Jā, tu vairāk pieslēdzies ar smadzenēm, un tavs ķermenis nezin. Ko var darīt? Kāpēc tu stāvi? Kāpēc tu neliec lietā to visu? Wow. Nu, kas tas bija? Kāda ir emocija? Smaga. Bija viegli noķert? Jā. Nu, skaties ar man nedam, jā? Tiesgan tūs metiens. Nu, it kā ir dīvaini. Bet ir jā, dīvaini. Ir dīvaini. Ko? Ir dīvaini. Ir dīvaini, jā. Nu, kur dīvainība efekts? Dīvainība efekts tas, ka tu vairāk izmantoji pirmkārt tādam pirkstu galus, jā. Un piemēram, tad, kad trenažieros, jūs trenējaties arī trenažieros? Protams. Nu, lūk, trenažieros ir viena plakne. Tu jā. Vai nu velc uz sevi, visu laiku uz sevi, vai arī, nu, kāds ar rokas. Šeit atkal tā kustība notiek vairākās plaknēs. Es Naurim varētu pamest viņu tur. Ja, kur gribētu, un viņš tas švinguliens, tas šķidrums, viņš tā kā liek tev bišķiņ to līdzsvaru saglabāt līdzsvar. Tajā mērķinā. Koordinācija kaut kāda, jā? Jā, līdz ar to tā kā saslēdzās cits muskuļu šķiedras, un tu mēģini noturēt jā. To balansu, un tas ir tas izmaiņas. Tas nav tas statiskais, ir tāds dinamiskais kustībā. Un ko viņš uztrenē? Koordināciju, jā, un adaptāciju smadzenēm pie sarežģītām kustībām. Sarežģīt situācijas? Jā, es pateicu. Es pateicu. Vai ne? Jā. Jā, labi. Jā. Nu, lūk, jo sportistiem viņi kustās nu, visās plaknēs neparedzamas situācijas, neparedzamas kustības. Vai uz šīm bumām var gulēt? Jā, protams. Vai uz šīm bumām var gulēt arī? Es domāju, zin kā, nu, uzguļās kaut ko tur masē, vai tas ir tikai mētāšanai vai cilāšanai? Nu, tu jau zini, var arī ar mīklus rullī, jā, kā tas mācīs. Nē, jā, bet es to prasu. Principā šis vairāk cilāšanai. Vairāk šis cilāšanai. Ir cilāšanai mēs augšā virs rokas šādi, jā. Ar kājām turot to bumbu, taisot presītes. Būs uzreiz cits jociņš, jo pastēs, jā. Šis bumbas var ielikt arī šādā tā kā stienī. Tiešām, jā, stienī. Un tad ar to taisīt pietupienu. Un sajūt tādā, ka tu divus un tur jā, spāņus tur līdzis, vēl mēģini jā, noturēt. Jā. Viņi tā kā tev vēl uz savu, un tu ar visu ķermeni kontrolē. Aha. Tas ir pilnīgi cits. Tev saslēdzās visu smadzenēs pilnīgi savādāk. Mm-hmm. Un arī tad, kad nu, pēc traumām, jā, kaut ko sastiev, kaut ko saplēš, kaut ko ieplēš, tad arī uzreiz pazūd tas kontaktiņš tā kā smadzenēm. Jā. Un lai tas kontaktiņš būtu uztrenēts, ir tieši šāda veida treniņa. Klausies, vai tas nav stāsts par daudzveidību, ka tu iegūsti, nu, teiksim, unikālākas spējas? Jā, un tieši tas reakciņi, viņš, tā ir kompānija, viņiem tik daudz inovatīvu lietu. Es pirmo reizi redzu šitādu trenažieri. Tā var saukt viņu. Var tas, kas ir trenažers? Jā, inventārs. Jā, inventārs. Jā, inventārs. Un tiešām es iesaku pamēģināt. Es ticu arī, ka tuvā nākotnē arī viņš atradīsies arī olimpiskā vienībā un visur citur. Ja jau nav. Ja jau nav. Jā, bet viņa skapī būs. Redzies, viņš jau ieķērās. Ieķērās nelaiķi. Tavā skapī. Manā skapī, draugi. Mm-hmm. Nu, lūk, nu, tad, jo, kad trenējās, nu, sākumu sāk ar lēnu, tad ar ātrāku kustību. Vieglāku, tad sarežģītāku, un tad ar atvērtām acīm, un tad ar aizvērtām acīm. Tā saucas tā neiromuskulārā adaptācija, ja, ka tavs
ķermenis ir gatavs dažādām kustībām, dažādās plaknēs neparedzami, ja? Šie treniņi notiek dažādās vidēs, arī lai stimuli ir dažādi. Nu, lai nauris varētu noreģēt, gan karstā, gan augstā, gan kad skrien no turienes, no šiturienes, no visurienes. Tas ir baigi tuvu jūs pasākumā. Jā, mums ir. Ļoti tuvu. Ļoti tuvu. Vispār šitā jo tur visu laiku ir dinamika, un tur arī ir tā sajūta. Mājiņu visu laiku. Jā, uzbrukumu visu laiku. Jā, viņam jāsaklabāja stabilitāte, bet, nu. Ei, sastājieties aplītī un padodat būvu vienam viens otram. Jā, šitādu pamesti pilnīgi citādāk nekā, ja? Jā, jā. Nu, ko? Tā kā tā. Pieliekam punktiņu šim? Pieliekam punktiņu. Tad... Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ar mani, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums, skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.